ienākam tagad auto egzotikas, kā to teikt, teltī. Te ir tāds ātrais skats, varam apskatīt, kas kur kā atrodas. Un tas ir arī viss, tad visi uzmetīsim acis. iAuto.lv, pirmais auto portāls Latvijā jau kopš 2001. Gada. Mustangs vienmēr izskatās labi, to pat blakus aktīvais konkurents Corvette. Kaut kāds vecs kadilieks. Šitien ir arī Corvette diezgan uzķūnēts eksemplārs. Un tā, o, Plymouths, tas izskatās labi. Pabaigās, cik es tev varu, tik es iekadrēšu. Vai briesmīgā maska ir iekšā. Nu, labi, tas tur tā. Mazies mārtiņi arī ir. Kuplā skaitā pārstāvēt. Mēs redzam. Kausi. Porsche. Trīs RLV stāniņš. Bembīts. Malcīši. Es gribētu teikt, ka šogad spēcīgāka ir jaunu auto ekspozīciju. No, Lucky 13. Laimīgais 13. Ir ar dažādiem. No, ir lapšits te ir. Tā, te mēs redzam. Tur bāklasī. Mēs atnācām uz šo galu. Šis ir diezgan padārgs auto īstenībā. Latvijā viens stāvēja pa 30 tūkstošiem eiro salonā. Jā. Šis ir tas Hornets, droši vien. Jā. Nu, smuk uztaisīt, bet, nu, būtībā mēs redzam tā apri salīdzinoši nelielu. Viss ir tā zolīdi izsakoties kompakti. Un lēžam apakaļ. Būtībā tagad tu būsi redzējis visu auto egzotikas. Tur informācija paldies divi. Un vēl viens. For sale 6K. Es nozīmē 6000. Voilà, tad mēs izējām cauri. Klasika no Mercedes-Benz. Tā, tagad esam iztaigājuši visu izstādi. Auto egzotikas daļa. Te mēs varam redzēt, ko tad izstādes apmeklētājiem iesaka. Nu, no šiem, no egzotikas daļas, tiešām, nu, interesanti būtu šis. Tas gan nav egzotikas daļā, bet viņš ir tepat priekšnamā. Un tas ir egzotikas daļā. Elegants eksemplārs. Viņi var arī izstādē iegādāties, kas priecē. Cēna ir 35 500 eiro. Reiguru uzkūs spērni. Tātad pamatā viss ir no Mercīša, bet izskatās pēc Volgas. Pirmā Latvijā pārbūvētā reģistrētā mašīna. Kas būtiski, jā, Latvijā reģistrētā. Parasti šādas mašīnas reģistrē Igaunijā, jo tur ir vienkāršāk.
mums ir ieradies viens viesis no Gunvola, kas ieguva arī galveno titulu kā aktīvākais roka cilvēks, re, kur arī viņš ir. No Rīga Mike Innocents brauc un kā lielākais rokers. Viņam ir arī tetovējums uz galvas ar Gunvola logo. Kas ir diezgan dulli,